mani dārgie skatītāji, jo šodien mums ir sestdiena. Esmu augšā jau no pus pieciem. Mēs šodien ar Nelliju divatā esam nolēmuši braukt uz Lietuvu iepirkties. Mēs braukt, mūsu mērķis ir braukt uz tirgu, uz Lidlu un uz Norfiņu. Un pulkstens, re, kur Nelli var nofilmēt, kāds pulkstens ir. 5:57, mēs tikko izstāvējām Kalnciemu, sarkano gaismu. Tagad dodamies tālāk. Labi, atā pagaidām. Pulkstens ir 6:43. Re, kur mēs agrāk pagājušu reizi braucām pa šitā akmeņšķembām. Tagad jau smuki, jau asfalts salikts. Paskaties, prieks, kur tu rodies braukt. Lūk, ceļa remonts. Bet, kur mēs jau tuvojamies, tuvojamies pēc kādas laikam pusstundiņas varētu būt laikam jau Lietuva. Kādi ceļi? Tikai tagad, jā. Nekādi. Skaisti ceļi. Oi, nu nekas to te saucē būs skaisti ceļi pēc tām. Bet, jā. Pulkstens ir 7:01 un mēs vēl braucam. Mēs tā braucam pat Grundeni, rekuri papilnēt. Man te 5 minūtes apakaļ tā forši sanesa. Vajadzēja tā zigzagos manevrēt. Bija ekstrēmi. Tam pa Latvijas ceļiem, jā, rekuri mums priekšā jau zīme, ka mēs tūlīt tuvojamies Lietuvas robežai, jā, rekuri. Braucam pāri Vadakstei. Un rekur, paskatīties, rekur Lietuvas Respublikā. Un ceļš paskatīties kāds smukas teidi. Jā! Rekur sapirkāmies. Vienus pilnus ratus un otrus. Un mēs vēl braucam uz Norfiņu. Jā, mēs taisam ātru selfiju, nosūtīsim bildi māsai. Nela Nestibī! Nu, ko esam tagad Norfā, Eifelī, jā? Nela, noslauki muti! Labi, ejam ietepies. Iekšā mēs nefilmēsim. Nu, lūk, un Norfiņā mēs iztērējām 49 €, un Lidliņā mēs iztērējām 127. Pārējo mēs ieliesim degvielā, un viss 200 €, kā bijuši, nebijuši, vai ne? Jā, es aizmirstu pieminēt, ka 200 € sanāca tikai par pārtikas produktiem. 100 € es iztērēju vēl dažādās mantās. Man bail te rādīt, es mums parādīšu, kas mums te darās. Bet konkrēti cenas es nesaukšu, tāpēc, ka šitas mums ir ašais video, kurš nemaz nebija plānots. Vienkārši tā, ka mēs nolēmām divatā ar Nellu uz ātro aizšaut. O, tāpēc tāds video. Ne par konkrētām cenām. Nella šodien ir pie kīno šitā. Pie kīno pults. Rekur, varat paskatīties, kāds ir korķis, šausmīgs korķis te ir šodien. Priekšā ir latviešu mums. Vai prāts, nu jā, letiņi jau visur ir, rekur. Tirgu šodien viņš ir, jā, līdz diviem viņš strādā, letam sestdienās un otrdienās, jā. Nu, lūk. Tagad mēs dodamies uz laukiem, ieskriesim ciemos pie draugā, sasveicināšos un... Braucam, laidīsim. Reku, tur līdliņš atkal, jā. Sākam braukt un tas jau gājai pārējais. Nu jā, te ir divas gājai pārējais, un tāpēc, daudz ka viss ir tirgus, un tāpēc tā ir. Reku, ir Mākslīm atrodas. Un tur atrodas jūs. Etiķi neatrādu sanitā, ja tu mani klausies, etiķi es neatrādu. O, paskaties kā. Kas? Tu nofilmēji, ne? Kas? Uz gājai pārējais, man ir uz kājām uzbrauc. Jā? Jā, nenofilmēji. Es ne. Nu, blīn! Šausmas. Trīs braucam. Trīs sākam izkustējām. Šitajiem, nu. O, tajiem. Mašīnas arī salikt. Rolleriem, kas tur. Taksīts. Oi, tas griezīs. Taksīts, tāds Audi. Nu, kur tas tagad? Aidā un Latvijas ceļi var sākties. Jā, mēs esam atpakaļ Latvijā.
Latvijā. Jā. Atkal pietuvināts. O, tagad. O. Braucam, braucam, jā. Un atkal. Oi, mašīnai pilna pakaļa piekrauta. Tagad mašīna baigi nes. Nevar braukt atvaini, esam kilometru stundā, bet es te tagad... Ak, Dievs! Es braucu no 16. Teku mēs tagad no laukiem braucam. Sacienāju mūsu ar portabelīšiem. Es beidzot ēdu rokas. Nākošanai tev braucam. Reku, reku, pilnai, reku. Veiksmīgi mājās tik. Un aizin grēja grūza viss. Jā, ilga brīta automobīļas. Ak, Dievs, kāds ir tad mīļiņi. Jā, līk amerikāņu kalniņu. Jā, ak, Dievs! Jā! Ak, Dievs! Jā! Parši bija tas pirmais, kad teica. Līk vēl viens kalniņš. Un viss. Dieviņās. O, rekūdētīs. Remonti. No jā, 30 km ātrāk, tad mēs nevaram pabraukt nekā 30 km stundā. O, Dievs. Mums smagais pār pazuda. Esam atkal Kaunciemā, jā, rekur, nē, neredz luksaforu. Nē, neredz. Mēs gaidam, kamēr iedegsies zaļā gaismī, lai mēs varam turpināt. Mēs jau drīz, 10 minūtīts, un mēs esam mājās, urā! Nu, ko esam beidzot attransportējušies no Lietuvas mājās? Pulkstens ir 2 un 15 minūtes. Man elgalai visi. To jau redzēju skatītāji. Eee! Labi, paldies mani dārgie skatītāji par šo video. Nezinu, varbūt jums nešķitīs tas interesants, bet mums ar Nelu tas ir piedzīvojumi bagāts, kā mēs pirmo reizi divatā. Pēc tā, kad es esmu iegūst tiesības, braucām uz Lietuvu iepirkties. Čau, čau! Neredzēsiet, izdzēsiet. Un video nobeigumā tiek mazgāta man apkakātā mašīna no Lietuvas. Apkakātā!